Piektdien 1. martā Daugavpilī norisinājās divi nozīmīgi pasākumi – akcija Atpakaļ uz skolu, Atpakaļ uz universitāti 2024 un pavasara izstāžu sezonas atklāšana Rotko muzejā, kur piedalījās Daugavpils valstspilsētas pašvaldības domas priekšsādātājs Andrejs Elksniņš, Latvijas Republikas kultūras ministra Agnese Logina, Eiropas komisijas pārstāvniecības Latvijā vadītāja Zane Petre un citi viesi. Piektdienas rītā Daugavpils vienības nams pārtapa par lielāko mācību klasi Latvijā, kur norisinājās Eiropas Savienības akcija Atpakaļ uz skolu, Atpakaļ uz universitāti 2024, kas pulcēja vairāk nekā 240 jauniešus no Daugavpils un citām Latgales izglītības iestādēm. Šī akcija notiek jau 16 gadus, un tiešām šajā laikā uz skolām ir devušies vairāk nekā 1000 eksperti, lai tiktos ar jauniešiem, lai strāstītu par savām karjerām, lai runātu par jauniešiem aktuālām tēmām, lai viņus iedvesmo, viņiem ir interesi izzināt daudz dažādas tēmas, un es domāju, ka arī šogad eksperti, kas dosies uz skolām gan tagad pavasarī, gan arī pēcāk rudenī, kad būs otrais šis cikls, būs fantastiski iespēja jauniešiem izzināt lietas, kas viņiem varētu noderēt arī turpmāk viņu karjerās, varbūt karjeru izvēlē. Akcijas laikā 18 dažādu jomu eksperti vadīja skolēniem mācību stundas, kurās tie dalījās pieredzē un sniedza jauniešiem vērtīgas zināšanas. Ekspertu uzdevums bija uzklausīt skolēnu jautājumus, izskaidrot, ieinteresēt un motivēt, kā arī būvēt pieredzē balstītu tiltu starp skolu un katra eksperta profesionālās starpības jomu. Ekspertu vidū bija arī kultūras ministre Agnese Logina, kas ar jauniešiem darbojās sociālo zinātņu stundās. Tā bija brīnišķīga pieredze. Man tiešām liekas, ka mums kā pieaugušie ir pienākums strādāt un rūpēties par to, lai nākamā paudze ir arvien gudrāka, arvien inteliģentāka, arvien emocionāli inteliģentāka nekā mēs esam. Un man ir vienmēr patiesi prieks dalīties ar savām zināšanām, dalīties ar savu pieredzi, lai jauniešiem ir iespēja mācīties no tā, ko es jau esmu varbūt sapratusi un ko es zinu, kas nestrādā vai kas strādā. Dienas otrajā pusē par Daugavpils kultūras un mākslas epicentru kļuva Rotko muzejs, kurā tika atklāta jaunā pavasara izstāžu sezona. Šoreiz mēs veram 4 jaunas izstādes, 2 personāla izstādes un 2 grupas izstādes. Vienojošais ir tas, ka visi autori ir no Latvijas, visi ir Latvijas vietējie autori, un vienojošās laikam tādas lielās tēmas ir, varētu izdalīt karš, eksistence un vispār cilvēciskās vērtības. Jaunajā pavasara sezonā Rotko muzejā skatāma izstāde Bastions, kuru veidojusi viena no Latvijas laikmetīgās glazniecības spilgtākajā māksliniece Frančeska Kirke, fotogrāfa un gleznotāja Romāna Korovina personāla izstāde Nomirsim kopā, 6 Latvijas mākslinieku kopprojekts Rotko Made in Latvija, kā arī Latgales reģiona mākslinieku ikgadējā konkursa izstāde Lielgabalu klusumā. Lai gan šajā izstāžu sezonā pārstāvēti tikai Latvijas mākslinieki, jāatzīst, ka to augstvērtīgais sniegums būs saistošs ne tikai Daugavpils vai Latvijas apmeklētājiem. Rotko muzejs ir pasaules mēroga iestāde, un ar šādu te vēstījumu mēs arī dodamies gan Latvijā, gan pasaulē. Un, protams, arī kultūras ministres vizīte ir apliecinājums tam, ka šī vieta ir svarīga, un šo vietu mēs attīstam kā tiešām pasaules nozīmes mākslas centru. Ārkārtīgi patīk tas, ko dara Rotko muzejs. Šeit ir tiešām ļoti augstvērtīgas, interesantas, saistošas, sociāli kritiskas izstādes, kas ir fundamentāli nepieciešamas domātspējīgas, inteliģentas sabiedrības eksistēšanai. Savukārt Daugavpils valstspilsētas domes priekšsādātājs Andrejs Elksniņš uzsver Rotko muzeja nozīmi ne tikai Rotko mantojuma un laikmatīgās mākslas popularizēšanā, bet arī visas pilsētas attīstībā. Rotko muzejs šobrīd ir noteicis mūsu pilsētā veselu mikrorajonu attīstību. Vai tas būtu Martinsona mājas izveide, vai tie būtu Nikolaja vārta sakārtošana, vai tie būtu pilsētas vaļņu sakārtošana, vai inženiera arsenāla attīstība, vai šobrīd jau sagatavotā cietokšņa dārza rekonstrukcija. Projekts, kas lielā mērā salāgos visu vidi. Rotko muzejs ir pilsētas vērtība, Rotko muzejs ir domu brīvība, Rotko muzejs ir arī Rotko ģimenes un Rotko ģimenes kā Daugavpils pilsētnieka būtiska nozīme un būtisks ieguldījums mūsu pilsētas vīzijā, mūsu pilsētas attīstībā, kur lielā mērā šobrīd spēlē kā magnēts mūsu pilsētas attīstībai. Sižetu sagatavoja Daugavpils valstspilsētas pašvaldības sabiedrisko attiecību nodaļa.